Šonadēļ aprit 100 dienas kopš Latvijas valdības sastādīšanas. Nu pat ir pieņemts un izsludināts arī šī gada valsts budžets, taču premjers jau uzdevis visām ministrijām pārskatīt savus izdevumus, lai rastu nepieciešamo papildus finansējumu veselības aprūpes un izglītības nozarēm. Tas nozīmē, ka papildus līdzekļus pedagogu un mediķu vajadzībām savos apcirkņos būs jāmeklē arī labklājības ministrijai. Kas arī izsenis ir tā ministrija, kas noteikti vai knapi savelk galus savas nozares vajadzībām. Uz sarunu par to mums ir pievienojusies labklājības ministre Evika Siliņa. Labrīt! Labrīt! Pavisam nesen šajā pašā studijā runājām arī ar Tiesību sargu biroja pārstāvjiem par situāciju Bāriņu tiesās, kur pēdējā laikā fiksēta vairāk gadījumu ar neētisku attieksmi pret klientiem. Vai un kādu soļus labklājības ministrija spērus, lai šādas situācijas neatkārtotos? Bāriņtiesa atrodas pašvaldību kompetencē, un mēs nosakām tās vadlīnijas vai tādus kopējos standartus, pēc kuriem Bāriņtiesām būtu jāvadās. Bāriņtiesa reforma ir uzsākta, ir prasības pēc citas kvalifikācijas līmeņa, un tā reforma neiet viegli. Es skaidrs, ka ir grūti atrast darbiniekus, un es domāju, ka turpmāk arī sadarbībā ar pašvaldībām būs jāturpina darbs pie Bāriņtiesa reformas. Tiesību sargs ir arī izteicis vēlmi vispār kaut ko mainīt, nu, vispār likvidēt Bāriņtiesas. Es domāju, ka nākotnē jāskatās, es nedomāju, ka likvidācija būtu tas pareizākais solis, bet tas, ka cilvēki, kas strādā Bāriņtiesā, varētu kļūt par bērnu tiesību ekspertiem vienotā komandā, uz vietas pašvaldībā, tas gan ir apsverams solis. Jūs sakat, Jārnā, ar pašvaldībām, cik atsaucīgas pašvaldības ir uz dialogu? Nu, kā kura? Tagad viņiem ir ATR reforma, bet principā tādu lielu dialogu šobrīd tieši par Bāriņtiesām mēs neesam uzsākuši. Līdz šim mums bija daudz citas problēmas, ko risināt, bet nu, strādāsim. Jā. Savukārt, vakar šajā pašā studijā arī runājām par nedziedināmi slimo cilvēku aprūpi, proti šo hospisa programmu, kurai gan šogad, cik saprotos, no valsts budžeta ir atvēlēta līdzekļi, varbūt mēs varētu precizēt, cik lieli un vai to ir pietiekami. Jo no vakardienas sarunas palika iespējas, ka tā ir tikai maza daļa no tā, kas būtu nepieciešams. Jā, tieši tā daļa, kas ir labklājības ministrijas budžetā, šogad tiks papildināta, ir gandrīz pusmiljons šim gadam un nākamgad vairākā pusmiljons un arī aiznākamgadam. Bet tā galvenā ideja jau ir, ka mēs integrējam šos pakalpojumus ar veselības nozari, jo šobrīd īsti līdz galam nevienam nav skaidrs, kur sākās hospisa aprūpa un kur viņi beidzās. Tā kā šis ir bijis pilotprojekts, manuprāt, veiksmīgs, ja tā var teikt, viņš ir vajadzīgs, visiem tas ir skaidrs. Un kopā ar veselības ministriju tātad mums arī ir jāpabeidz tas darbs, lai saprastu, kā tad mēs tālāk menedžēsim šos jautājumus. Un, manuprāt, tā kā paliatīvā aprūpa ir pirmā, kura, diemžēl, sākās cilvēku mūžā, tad hospis ir tas noslēgums. Mēs noteikti ieintegrēsimies paliatīvās aprūpas kopējā tēlā. Un tad arī tas finansējums, ko es biju budžetā pieprasījis labklājības ministrei, nebūs nekāda problēma viņu ieguldīt arī veselības budžetā. Jo, protams, šobrīd nav pārklājums visai Latvijai. Šobrīd samarieši veic pakalpojumu, bet tas ir Rīgā un Latgalē. Par šo nepilnu pusmiljonu, kā jūs minējat eiro, vai ir aprēķināts, cik daudz cilvēkiem var sniegt palīdzību? Manuprāt, jā, bet kopējās izmaksas, cik vajadzētu visam hospisam, mums nav zināmas. Tāpēc mums arī ir šī darba grupa, kas ir gan Saeimas sociālo lietu komisijā, gan veselības ministrijā. Viņu vadībā notiek, lai vispār aprēķinus veiktu, jo mums šobrīd līdz galam tāda aprēķina arī nav zināma. Tāpēc, kā jau es minēju, mēs līdz galam arī nevaram nodefinēt, kur ir šis sākums un kur ir beigas šai aprūpē. Tā kā, nu, mums ir bijis pilotprojekts, kā es teicu, kas ir veiksmīgs, un tad arī viņu izdarītie secinājumi ir tie, ko mēs noteikti izmantosim. Vai ir nospraust termiņš, kad labklājības ministrija ar veselības ministriju tad būs nonākusi pie kopsavilkuma, kas, nu, ar tāda konkrēta rīcības plāna jau rezultēsies, pēc kura tad arī tiks viss darīts? Strādājam. Budžeta kontekstā valdība pārskatīja arī minimālo ienākumu sliekšņus. Tajā pašā laikā opozīcijas pārstāvji tomēr kritizēja, ka arī pie šiem te jaunajiem sliekšņiem nav ņemta vērā inflācijas ietekme uz trūcīgāko iedzīvotāju daļu. Un arī šis jaunais apmērs 20% no mediānas neatbilstot Eiropas sociālajai hartai. Vai piekrīt ar šiem pārmetumiem? 20% ir pats mazākais slieksnis. Un minimālo ienākumu reformas sen jau vēlējās iepriekšējā labklājības ministra izvirzīt līdz galam. Tā ir vajadzīga lieta, uz ko mums ir norādījis gan Satversmes tiesa, gan Eiropas komisija. Arī, lai mēs ievirzītu atjaunoto ANM plānu, kur ir mums paredzēts diezgan liels finansējums visai Latvijai, mums šī reforma bija jāveic.
Var diskutēt, vai 20% kā pats mazākais slieksnis ir pārāk mazs vai liels, bet mēs to esam izdarījuši. Un, manuprāt, tas bija šī budžeta uzdevums. Tālāk jau var runāt par nākamajiem budžetiem, kā mēs to risinām, bet pieņemsim invaliditātes pensijām un pārējām, tā ir tikai pamata bāze, tur ir koeficienti un šīs summas jau nav 20% no mediānas, viņas ir stipri lielākas. Arī 30%, tā kā tā ir tikai pati pamatbāze un tas ir sākums. Un es domāju, tas, ka jūlijā sāksies, tas ir ļoti svarīgi, jo katru gadu viņi varēs arī tikt pārskatīt atkarībā no tā, kāda būs mājsaimniecība ienākuma valstī. Jā, nu runājot par to, kāda finansiālā situācija ir mājsaimniecībās, pabalsts siltumenerģijai šogad ir plaši maksāt, valsts atbalsts siltumenerģijas izmaksu kompensācija ir plaši pieejams, bet gan ekonomisti, gan dažādi jomu speciālisti ir uzsvēruši šim atbalstam no valsts budžeta ir jābūt centrētam, ir jābūt individualizētam, lai to saņemtu tiešām nevis visi, bet cilvēkam tas ir visvairāk vajadzīgs. Un tur bieži tik minēts tieši labklājības ministrijas loma, nu, lai tad datus apkopotu, lai izveidotu tiešām šo individualizēto sistēmu. Vai šobrīd pie kā tāda vispār darbs notiek? Labklājības ministrijā sociālo pakalpojumu budžets jau ir individualizēts. Ja cilvēks ir nonācis situācijā, kad viņam vajag palīdzību no pašvaldības vai valsts, viņš droši var griezties savā sociālajā dienestā, viņš šo palīdzību saņems. Šeit mēs runājam par situāciju, kad ir liela mēroga krīze, nu, ja tā var saukt par krīzi, vai liela mēroga cenu pieaugums, un ir jādomā valstī kompleksi. Protams, mēs kopā ar jauno KEM ministriju klimatu un jauno Čudara kunga vadīto ministriju esam jau pārunājuši, kā varētu risināt šo problēmu. Es nedomāju, ka mums ir jājauc jau izstrādātā sociālo pakalpojumu sistēma, tāpēc, ka šobrīd mums ir šīs lielās cenas valstī ir jāatrod veids, kādā veidā mēs kompleksi varam atrisināt, noteikti griestus šīm cenām. Es esmu runājis arī ar Baltijas ministriem, viņi domā līdzīgi, arī viņu valstīs ir līdzīgi risinājumi, ka no vienas puses sociālo jomu un sociālo atbalstu sistēmu, kāda tāda ir izveidot, mēs nejaucam, bet šīm situācijām mēs veidojam pagaidu risinājumus. Es domāju, pie tā arī paliksim, tā kā tas ir bijis, izmantosim esošo jau aizsargātā lietotāja statusa bāzi, un uz tā bāzes arī sniegsim atbalstu. Bet tas, ko vēl iepriekšējās valdības laikā, arī pats premjeras Kariņš minēja, ka nu, nav datu, mums nav apkopotas datu sistēmas. Jā, mums nav datu. Un nebūs. Nē, nu, jūs teiktā, es saprotu, ka nebūs. Mēs nevaram iegūt datus par to, kādas personas dzīvo konkrētā mājsaimniecībā valstiski. Mēs neejam, neskaitam cilvēkus. Mēs neejam, nerēķinam, kurš ar kuru dzīvo kopā, bet mēs redzam tos datus, ko redz sociālais dienas. Tā ir labklājības ministrijas nozara, to mēs redzam, un pēc tiem datiem mēs arī strādāsim. Ja. Ņemot vērā visu šīs vajadzības labklājības ministrijas, vai jūs redzat kādu iespēju, kur gūt šos te premjera rezolūcijā prasītos papildus līdzekļus veselības un izglītības nozarēm? Labklājības ministrijas nozarē noteikti nav papildus līdzekļi. Veselības nozarē mēs jau šobrīd finansējam daļu no veselības, nu, faktiski citās valstīs esošā finansējuma. Piemēram, šobrīd jau mēs sadzam slimības lapas, tas ir šobrīd labklājības nozares budžetā. Mēs arī rūpējamies par cilvēku tehniskajiem palīgu līdzekļiem un paldies arī kolēģiem, kas atbalstīja budžetā šobrīd uz šos pieprasījumus. Mēs esam varējuši papildus budžetu piesaistīt. Lai arī varētu cilvēki nu, kustēties un pārvietoties un arī dzirdes aparātus varētu nopirkt. Tā kā man ir grūti pateikt, vai mēs atradīsim kādus papildus resursus, jau tā viss, nu, diemžēl jāatdzīst, vissliktāk šobrīd situācija esošā salīdzinot ar citām Eiropas valstīm. Sociālajā jomā labklājība ir, tā kā, nu, skatīsimies, bet es esmu gatava diskusijām, meklēsim varbūt modeļus un risinājumus, kā mēs varam atrisināt veselības nozarē nu, esošās problēmas, jo, protams, ka labklājības nozare ir tā, kuras saņem jau tos cilvēkus un piešķir invaliditātes status tiem, kuriem nu, ar veselību ir grūti. Tā kā arī manās interesēs ir, lai veselības nozarē šis finansējums būtu. Vai ir iespējams arī situācijas, ka pamatbudžeta caurumus mēģina lāpīt uz sociālā budžeta rēķina? Dažādi ir bijis, un tas ir skaidrs, ka dažādi ir bijis, bet es noteikti negribētu un darīšu visu iespējamo, lai ne mūsu maternitātes pabalsti, ne māmiņa algas, ne pensionāri ciest no tā, ka mēs lāpam kaut kādu citu budžetu. Tāpēc, ja mēs kaut ko pārvietojam, noteikti ir jādomā arī par šīm lietām, jo mēs nevaram, nu tā sakot, ja mums ir haoss vienā istabā, kārtojot to, sagraut kaut ko citu. Veselības ministres Mendelsonas izteiktā ideja par to, ka 14% no sociālā nodokļa būtu jānovirza veselības aprūpei. Kā vērtēt?
Ja ir 14%, tad mēs ieejam pensionāru bāzē, un tad mēs atņemam pensionāriem pensijas. Bet es saprotu, ka tas ir bijis ne gana pārdomāts veselības ministrs paziņojums. Viņa nav ne ar mani konsultējusies par šo, ne arī interesējusies, ko tas patiesībā nozīmē. Paldies. Nu, ko, paldies par aktuālo informāciju. Un, protams, mēs arī turpināsim sekot līdz kā veids dialogā ar pašvaldībām par bāriņu tiesām, jo tā, protams, arī ir būtiska problēma, kas ir risināma. Paldies. Paldies. Labklājības ministre Evika Siliņa bija pie mums stūra.